Wow, kā tu tā māki? Parādīs vēlreiz? Nu, lūdzu, parādi vēlreiz. Izskatījās ļoti grūti. Kur tu to iemācījies? Ilgi trenējies? Raidījums Talants tev līdzās. Rīgas Stradiņu universitātes studenta medijas skaļāk. Šis patiešām ir raidījums Talants tev līdzās. Un šis jau ir 25. Raidījums. Apsveicu pats sevi, apsveicu klausītājus, apsveicu paldies Elvim Vežukam. Sveiciens arī Magdalēnai Liekmanai, kas ir vairāk kārt palīdzējusi. Un 25, skaitlis 25, ir viens konteksts, kurā saistās ar sudrabu. Sudraba kāzas. Mums tā kā vēl tas nedraud nevienam, bet sudrabs iet kopā ar zobārstniecību. Varbūt mūsdienās vairs neiet. Katrā gadījumā Rīgas Stradiņu universitātes studējošo pašpārvaldes valdes priekšsēdētāja un Rīgas Stradiņu universitātes senatora Natālija Šilova arī studē zobārstniecību. Un, acīm redzot, mēs kaut ko par to arī uzzināsim. Sveicināt, Natāli! Sveicināt! Man ir liels prieks par uzaicinājumu un atrasties šajā studijā. Starp citu, studējušo pašpārvaldē nākamgad ir 25 gadi. Tāpēc man 25 asociējās tieši ar nākamo lielu notikumu. Tātad sudrabiņš tomēr būs. Parasti raidījuma pirmajā daļā mēs šķetinām viesa talantus un tad skatāmies, kā tie talanti ir palīdzējuši karjeras kāpumā, karjeras gājumā. Man jau ir mīļš temats bērnu dārs. Ja esi gājusi, stāsti par to. Jā, bērnudārs esmu gājusi. Esmu gājusi kārtīgi, laikam no kā 3 gadu vecuma, vai cik gados tur iet uz bērnudārzu. Gāju Salaspilī savā dzimtajā pilsētā. Bērnudārzā ritentiņš 8. grupiņā. Varbūt 3 gadu vecumā tā bija cita grupiņa, bet atceros savu 8. un mīļo audzinātāju Kristīni. Man patika bērnudārzā. Patika latviešu valodas stundas, dziedāšana, dejošana. Labi viens komisks gadījums, kad es dejoju arī ārpus bērnudārza. Un tad, kad bērnudārzā bija kaut kāda atlase uz koncertu, man nepaņēma dejot. Pateica, slikti dejo, nebūs. Bet tad atnāca man skolotāja no tās kultūras nama, vai kuras dejoju, un pateica, nē, Natālija ir jādejo. Un tad tomēr dejoju, un bija liels prieks, ka es tur biju tāda laba dejotāja. Tomēr tad kontakti palīdzēja. Jā, jau pirmajā, tajā vecumā. Jau tajā vecumā bija kontakti, kas palīdzēja mērķu sasniegšanai. Jā. Tā, tad es veiksmīgi bērndārzu absolvēju un iestājos skolā. Iestājos skolā. Tu minēji, ka bērndārza latviešu grupiņā un mums ir tādi slepeni avoti, māte Google un tēvs Facebooks. Kas mums raidījumam regulāri piegādā informāciju, un tad mēs pārbaudām, jo mūsdienās ir, protams, informācija jāpārbauda, un es konstatēju, ka es gājusi pirms Rīgas Mihaila Lomonosova Krievu vidusskolā. Tā ir taisnība. Jā. Kāpēc notika šī pārējuma, vai tas bija viegli galu galā, nu, tomēr valodas atšķirības? Es gāju latviešu bērnudārzā, jā, pareizi, bet man dzimtā valoda ir krievu valoda, līdz ar to arī bija izvēle iet krievu skolā. Un es gāju līdz 8. klasei Rīgas Mihaila Lomonosova krievu vidusskolā. Tad es pārgāju uz citās skolā, kas gan jau arī esi lasījis. Jā, kad, kur, 65. Jā, un no 8. līdz 12. klasē es mācījos arī Rīgas 65. vidusskolā, kas arī ir krievu vidusskola. Bet īstenībā es uzskatu, ka latviešu bērnudārs ir ļoti labs pamats bērnam ar jebkuru dzimtu valodu. Vai iemācīties latviešu valodu un pārzināt viņu visu atlikušo mūžu. Jo arī no tiem cilvēkiem saviem klases biedriem, kas gāja latviešu bērnudārzos, viņam bija daudz vieglāk tikt galā ar valsts valodas apgūšanu nekā ar tiem bērniem, kas gāja krievu bērnudārzos. Savu veidu rīvēšanās starp latviešu un krievu valodu Latvijā, protams, vēl nav izzudusi, un tas ir savā ziņā arī loģiski, vēsturiskais mantojums, bet kā tur augies, tomēr nomācīties visu vidusskolu ar krievu valodu,
vai tās, ko piedāvāja skola, bija pietiekoši kvalitatīvi, lai, teiksim, vēlāk startētu augstskolā? Vai tu tomēr jau biji tik apzinīgi, ka valodu, nu, teiksim, tā mācījies vēl blakus, lai būtu labāka? Mums jau nav tīri krievu valoda izglītība, arī krievu skolās, mums tā bilingvāla izglītība, un visa vidusskola principā bija latviešu valodā. Tāpēc, manuprāt, izglītība jebkurā skolā ir pietiekama, lai pēc tam bez problēmu, tieši valodas problēmām iestādās augstskolā. Tas nebija nekāds šķērslis? Noteikti nē. Vai tu jau zināji vidusskolā vai vismaz vienā no vidusskolām, ko tu darīsi tālāk, jo man ir informācija savāka, bet es gribu no tevis dzirdēt, vai tajā nākotnes plāni jau tika kalti, jā, es redzu, ka tu skaties uz mani jā, izdruku. Jā, es skatos, kas tur ir izdrukāts. Tur ir ļoti viltīga izdruka, es par to, protams, tev pastāstīšu. Bērndārzā mums jautāja, par ko es gribu kļūt, un es teicu, ka es gribu kļūt par pārdevēju. Tad man precizēja, ka kādu pārdevēju es nevaru izdomāt, pateicu šokolādes. Tas bija tāpēc, tajā brīdī es gribēju kļūt par frizieru, bet visas meitenes pirms manis teica, ka viņas grib kļūt par frizieru. Tas nevaru būt tā kā viss. Nākamais, ko es varu atcerēties, ir pārdevēju, nu, labi, būšu pārdevēju. Un tāpēc man ir kaut kāds diploms no bērndārza, par ko Natālija kļūs pieaugusi un tur rakstīs pārdevē. Un tad es šo mēģinu nevienam nerādīt. Īstenībā es atceros, man arī bērndārzā iedeva diplomu, kur bija nākamā profesija ierakstīta. Tur bija rakstīts sporta autobraucējs, diemžēl man tiesība vēl joprojām nav. Bet jā, kaut kādu bērnību sapņu jau varbūt, ka dažreiz ir forši atcerēties, ko gribējās sasniegt. Bet tas ir pa bērndārs, es jau tā kā vairāk skolu. Skolā es īstenībā diezgan ilgu laiku domāju, ka es iešu kādā turismu biznesā vai viesnīcu biznesā, un tad 8. klasē man sākās ķīmijas stundas. Un tad nu gan manas viedoklis mainījās un saprotu, ka gribu kaut ko saistīt ar ķīmiju, bioloģiju, kaut ko tādu. Vairāk dabas zinātnes, un tad es ilgu laiku domāju, kur tad studēt, jo arī 9. klases beigas bija. Tad, ja es domāju, iet vidusskolā vai neiet, tad es domāju, ka es vēlētos studēt Stradiņu universitātē. Vienkārši pētot, kādas ir Latvijas augstskolas, zināju, ka es gribu palikt Latvijā. Es izdomāju, ka tas vārds, ko es Rīgas Stradiņu universitāte, man patīk vislabāk. Un vistuvākais ķīmijā no visām fakultātēm ir farmācijas fakultāte. Un tad no es kādus divus vai trīs gadus biju pārliecināta, ka esmu topošā farmaceita. Bet vienu dienu sēžot mājās, lasot grāmatu, dzerot tēju, es atcerējos, ka šajā universitāte ir arī zobārstniecības fakultāte. Es padomēju, zobārsti, tāda laba profesija, kāpēc gan nē. Un es domāju, ka es varētu likt nevis tikai ķīmijas eksāmenu, bet arī bioloģijas eksāmenu un mēģināt iestāties zobārstos. Zinot, ka zobārstos ir ļoti grūti iestāties, jābūt ļoti labām sekmēm eksāmenos. Un man liekas, nu, kāda iespēja, kas tikšu. Man ir labas zināšanas, bet nav ideāls. Gan jau vienalga nokļušajos farmaceitos. Bet, nu, tomēr zobārst. Šis ir raidījums Talants tev līdzās. 25. raidījums Talants tev līdzās, un tāpēc nebrīnieties, kāpēc ik pa laikam jūs dzirdat necilvēcīgas skaņas no fotoaparāta, jo studijā uzdarbojas arī studiju programmas fotogrāfija students Matīs Galzons, un, protams, mums būs fotogrāfijas no šī notikuma ar Natāliju viesos. Raidījumā Talants tev līdzās skan tikai viesa izvēlētā mūzika, šoreiz viešņas. Jā, sarakstā pirmā dziesma ir Liepājas brāļu, tikai tā, varbūt skaidrosi, kāpēc? Tagad liela daļa no manas dzīves ir pašpārvalde, un šī dziesma ir RSU studēšo pašpārvaldes himna, tāpēc domājot, ka dziesmu pirmo ielikt, man nebija cita doma, kā tikai šī. Tad klausāmies tikai tā, sveicienas studējošo pašpārvaldē. Ir mūsu sapņi, mūsu krāsas tu
kurā savu dienu krāsojam. Tie ir mūsu vārdi, mūsu mēles, kuras mēs aiz zobiem neturam. Jo tikai tā var uzzīmēt to visu, ko var iemīlēt. Šajā krāsainā pasaulē, šajā pasaulē. Tās ir mūsu rokas, mūsu potas, kuras dzīves peļķē noskalo. Tās ir mūsu acis, mūsu leznas, kuras svešiem neizteic neko. Kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās. Raidījums Talants tev līdzās 25. reizi. Un šoreiz studijā Natālija Šilova, Rīgas Stradiņu universitātes tuviešo pašu pārvaldes valdes priekšsēdētāja un arī Rīgas Stradiņu universitātes senatore. Esam jau tikuši galā ar bērndāza laikiem un esam nonākuši līdz tavas karjeras sākumam ķīmijas pasaulē un māte Google, patiešām māte Google man palīdzēja
Un es atradu Rīgas 65. Vidusskolas mājaslapā internetā faktus par tevi no 2011. 2012. mācību gada. Tikai glaimojoši fakti, un to arī sapratīs, kāpēc es to pieminu. Rajona olimpiāda ķīmijā, Artūrs Šilovs 11. pirmā vieta, Natālija Šilova 10. otrā vieta. Valsts olimpiāda ķīmijā. Artūrs Šilovs 11. pirmā vieta, Natālija Šilova 10. atzinība. Nu, un, protams, tur tavs brālis vēl pāris vietās ir minējis, bet arī rajona olimpiāda matemātikā 9. 12. klasē Natālija Šilova 10. klase 3. vieta. Superīgi! Jūs ar brāli saprotu, jau no tiem laikiem, skolas laikiem konkurējāt, un laikam kaut kādi fakti tikai palīdzēja viņam kļūt par studējošo pašpārvaldes vadītāju pirms tevi. Tevis saki, kā tur notika jums tā amatu dalīšana? Un kā viņš tevi ir ietekmējis? Skolā vai jau pašpārvaldē? Es jūtu, ka jums no bērnu dienām tur ir cīņa bijusi. Mums tā veselīgā konkurence jau visu laiku ir. Mums ir tikai gads starpība, un tad mēs visu laiku ejam kopā, principā. Viens bērnārs, viena skola, jo viņš arī kopā ar mani mainīja skolu. Bet ar ķīmiju abi mēs nodarbojamies, tāpēc, ka mums vienkārši bija ļoti lieliska skolotā, par kurā es visu laiku saku paldies par to, ka es esmu tur, kur es tagad esmu. Mums vienmēr gribējās darīt vairāk nekā mums vienkārši dot, mēs prasījām vēl vairāk, tāpēc arī bija visas olimpiādes ar matemātika. Jā, varbūt kaut kāds talants mazliet ir par tad, tajā desmitajā klasē matemātiku sapratu mazliet augstākā līmenī nekā vajadzēja tikai tajā klasē. Tālāk es neaizgāju studēt medicīnu, nevis tāpēc, ka Artūrs jau studēja medicīnu, tāpēc, ka es izdomāju, ka tagad ir tas brīdis, kas mums ir jāšķirās. Viņš iet vienu ceļu, es eju otru ceļu, bet tad bija paša pārvalde, kur mēs atkal satikāmies. Interesants fakts, es, kad pagājušā gadā kandidēju uz akadēmisko virzienu vadītājs vietnieku, pirms tam, vēl trīs nedēļas pirms kandidēšanas, teicu, es nekad nebūšu Artūra valdē. Kad Artūrs ir valdes priekšsēdētājs. Domas mainījās, plāni mainījās, un es ļoti veiksmīgi nostrādāju ar viņu gadu, un tagad viņš ir mans lielais palīgs, jau kā ar SOSPV biedrs. Nav tā, ka, labi, varbūt, okay, vecākais brālis, jā, bet, kaut kā nav tā, ka gribās, tomēr, mums Latvijā tā dzimuma līdztiesība, vienlīdzība un tā pieklibo, un dažreiz gribās tā, vienkārši es gribu parādīt arī, ka es kā sievieti varu ielikt, jā, koķus, teiksim, tā, tajā vīriešu pasaulē un parādīt, ka, mēs meitenes arī varam. Nebija aizdomājusies par šo. Varbūt vienkārši ir tā sajūta, ka, jā, brālis var, tas arī es varu, neatkarīgi no tā, bet tā būtu vecākā māsa, domāju, būtu tāpat, ka es vēlos būt vienādā līmenī vai augstāk. Labi. Izdošanos un jāskatās, kā tur attīstīsies nākotnē, jo tagad, ja nemaldos, jūs abi divi esat senātā, kā studējošo pašpārvaldes un studentu pārstāvi, jāstāst uz kādiem amatiem vēl varētu tas ceļš virzīties tālāk. labi, sveiciens Artūram. Katrā gadījumā viņš arī ir raidījumā piedalījies, un tad divi Šilovi, tas jau ir priekš statistikas ļoti labi. Bet nav jau tā, ka tikai eksaktās un tās, teiksim tā, nemeiteniskās zinātnes māte Google. Jā, māte Google, es rakstu Natālija Šilva, un ko rāda Latvijas handbola federācija. Jā. Spēlētājs,
Es domāju, nu tā, labi, nu, es visu saprotu, bet kur laiks, nu, kad tu vēl spēlē? Un es skatot, man, es kļūdos, ka tu arī šajā sezonā es vienu spēli nospēlējos, vai... Jā, šajā sezonā ir bija viena spēle, bet īstenībā, jā, jau sanāk gadu un trīs mēnešus aktīvi nenodarbojas ar handbolu, bet pirms tam bija lieliski 10 gadi ar Salaspils sporta skolas komandu. Jā, sākot ar... 4. Klasu, laikam sanāk, es sāku spēlēt, man ļoti patika, maniem radiniekiem īsti nē, jo handbols varbūt nav tas smaigākais sporta veids. Un jā, un tad pagājušajā gadā tā sanāca, ka es izvēlējos vairāk laika veltīt studijām un pašpārvaldei, un tad treniņiem tagad pie savas komandas ierados reizi 2 mēnešos laikam, bet šī gada spēle, jā, vienkārši sanāca tā, ka vajadzēja palīdzēt komandai, jo viņam vienā brīdī pamatsastāvs aizbrauca savu sacensībām citā valstī, un tad vajadzēja nospēlēt Latvijas handbola federācijas spēli. Nu, palīdzēt savējiem svēta lieta, jā, protams. Tad... Tu pieminēji dejas, es īsti nesaprotu, vai tās bija tautas dejas, vai vienkārši deju pulciņš bērndāzā un kultūras namā, ja? Tad tu samainīji dejas pret handbolu, vai tu tomēr turpināji? Nē, dejas kaut kad beidzās vēl pirms skolas. Man vairāk gribēja skatīties smultenes mājās, un tad mani vecāki izdomāja, nu labs, gribu skatīties smultenes, ne uz dejām. Ā, un... Ja man bija liela sāpa, ka dejas sākās 4, bet man mīļākā multene beidzās 4:10, un tad es nevarēju noskatīties līdz galam. Kas tā pa multeni varbūt pateiks arī? Es tagad neatcerēšos. Nu, labi, tad es tevi multenēm ir spēks, to mēs visi zinām, un seriāliem vēl lielāks spēks ir. Un ļoti liels spēks ir Supergirl. Jā, un nākamā dziesma sarakstā ir Rīman dziesma Supergirl, acim redzot, tu jau zināji, ka mēs par tevi runāsim visu laiku. Kāpēc šī dziesma? Tā ir dziesma, kur kādā brīnumainā kārtā man patīk gan, kad ir labs garastāvoklis, gan slikts, kad, nu tā, jebkurā laikā un jebkurā garastāvoklī var tos klausīties. Es ceru, ka tev tagad ir labs garastāvoklis. Man ir liels garastāvoklis. Klausāmies Supergirl. Girls don't cry.
pastāsti, kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās. Raidījums Talants tev līdzās 25. reizi un saruna ar Natāliju Šilovu, Rīgas Stradiņu universitātes studējušo pašpārvaldes valdes priekšsēdētāju. Skan ļoti nopietni. Principā tikpat nopietni, kā vispār studijas Stradiņu universitātē medicīnas blokā, ķīmija, zobārsniecība, nu, tas viss ir tik nopietni. Varbūt, nu, es nezinu, nav garlaicīgi pat, vai varbūt nu, stāsti, ja kā ar to studējušo pašpārvaldu. Garlaicīgi noteikti nav. Arī, jā, garlaicīgi nav lielākoties šobrīd pašpārvaldes dēļ, jo tur visu laiku nevar zināt, kas tevi sagaida, bet arī pašas studijas nav garlaicīgas. Zobārsniecības fakultāte ir tas lielais bonus. Man no trešā studija gada nāk dzīvi cilvēki, pacienti. Un es, vai tas ir bonus arī cilvēki? Man pacienti pagaidām nesūdzās, kursu bērēm arī pacienti nesūdzās, tāpēc domāju, ka arī tas liels bonus. Es jau šogad... Jā, jau šogad man ir pacienti, man ir saraks ar draugiem, kuriem es uzvunu un pajautāju, vai viņš nevēlas salabot kādu zobu, vai pārbaudīt vienkārši mutes zobu veselību. Klausītāji, jūs zināt, jā, kas jādara? Jā. Nu, man nodarbības tagad jau, diemžēl, beidzās sesija tuvojās, bet nākamgad... Līdz septembrim jāpaciešās. Jā, jā. Visi jau nav akūti, tad septembrī Facebookā tev var rakstīt. Jā. Labi. Jā. Jā, tāpēc arī studijas pašas nav garlaicīgas. Plus visu laiku, protams, gribētu zināt arī vairāk nekā vienkārši lekcijās dot vai nodarbībās visu laiku. Zobārsniecība atjaunojās, kaut ko jaunu izdomā, izgudro, un tad ir arī interesanti lasīt visādi zinātniskos rakstus. Tas, ko es pieminēju, mūsu sarunas sākumā ar to sudrabiņu, tas tagad viss paliek spēkā, sudraba zobi pagaidām. Un zelta zobi, tas viss... Nu, tīri zelta zobi nav. Es, bet, man ir tāds atmiņas varbūt jā. No kaut kādiem iepriekšējiem laikiem, ka nu, sudraba zelta zobi skaitījās tāds statusa lieta. Nu, sudraba plombe joprojām ir, tikai tā ir amalgama. Un, jā, izmanto, protams, ir cilvēki, kas saka, ka nedrīkst, jo amalgama ir kaitīga, un, bet cilvēkam, kam ir sudraba plombe, noteikti nav kaitīga. Varbūt var runāt par to kaitājumu, kas zobārstam ir elpojot ar amalgamas tiem visādiem atliekām, bet nu, pagaidām Eiropā nav aizliegta, un es domāju, ka tuvākajā laikā arī paliks tās sudraba plombas, jo viņas ir diezgan drošas un ļoti izturīgas. Eksāmens izturēts. Atbilde bija pareiza. Paldies tev. Ļoti precīzi izstāstīji. Tā kā nebaidaties, jums piedāvā vai nu to balto plombu vai sudraba, jebkuru var. Vēl nedaudz par zobārsniecības studijām. Stāvoklis un tavas domas pirms, vai varbūt tāds fantāzijas lidojums pirms studijām, un jau tagad, kad 3 gadi, vai kaut kas ir mainījies, vai tomēr tu jau biji iegūsi pirms studijām tik labu priekšstatu par to, kas tev sagaida, ka, nu, ka tu vienkārši turpini ceļu? Es laikam diezgan daudz laika pavadīju pati zobārsniecības krēslā līdz 18 gadiem, tāpēc principā ļoti mans viedoklis par zobārsniecību nav mainījies. Noteikti pieauga tā atbildības sajūta, tīpaši, kad parādījās pirmajās savi pacienti. Un varbūt pirms studijām es nedomāju, ka būs tik ļoti plaša tā teorētiskā bāze. Pirmais studiju gads bija ārkārtīgi grūts ar visām histoloģijām, anatomijām, embrioloģijām. Un es arī pirms studiju uzsākšanas nedomāju, ka zobārsniecība ir tik ļoti mākslinieciska profesija. Man īsti nepatīk zīmēt, bet pirmajā studiju gadā nācās gan histoloģijā daudz protokolu un zīmējumu zīmēt, gan zobus no dažādas formas, no dažādām pusēm, un arī tagad veidojot jaunas plombes, arī visu laiku kaut ko radošu un kaut kādu ieslēdzu.
Raidījumā talants tev līdzās skan tikai viesu izvēlētā mūzika, un līdz ar to mums ir arī jāizpilda saraksts. Jā, mums ir dziesmu saraksts. Jā, pieļauj iespēju, ka intensīvas studijas dažreiz varētu arī raksturot ar vārdu Supermassive Black Hole, kur cilvēks vienkārši pazūd. Vai šo dziesmu tu izvēlējies, lai raksturotu savu pieredzi zobārstniecības studijās, vai nē? Nē, man šī dziesma, manā dziesmu sarakstā ir jau ļoti sen, kad 6-8 gadā pirmo reizi izskanējusi, un tā ir vienkārši tas, dažreiz jāpaklausās kaut kas tāds, varbūt ne īsti meitenei raksturīgs. Paklausīsimies kaut ko ne īsti meitenei raksturīgu. Raidījums talants tev līdzās Rīgas Stradiņa Universitātes studentu medijā skaļāk, un šoreiz šķetinām Natālijas Šilovas talantu kamolīti. Esam
izšķirtinājuši gan bērndārzi, gan skolas, gan arī zobārstniecības talantus. Pieskārāmies nedaudz handbolistes karjerai. Tiesa, jāsaka, tādai jau laikam atliktējai malai, bet nu, iespējams, jā, tā, ka tu būsi savas zobārstniecības īpašniece, jā, tu varēsi kļūt par sponsoru kādai komandai. Vai pat vienkārši spēlēt. Studējošo pašpārvalde, manuprāt, Stradiņu universitātē pamanāma. Jā, tas, protams, ir pašu darba rezultāts. Bet jautājums par to iesaist. Manuprāt, tas ir viens no būtiskākajiem jautājumiem, jo es kā nulekā arī googlējot, paskatījos Rīgas Stradiņu universitātes satversmi, kas kā likums ir pieņemts, un tur ir tāda definīcija, kas ir Rīgas Stradiņu universitātes personāls. Un personālu veido arī pilnā laika studējošie, arī maģistranti, doktoranti un rezidenti. Un es padomāju, ka varbūt, ka daudzi nemaz to nezina. Un kad, ja daudziem nepasaka to tā, to formulu priekšā, dargie draugi, nav tā, ka ir tikai studenti, kaut kāda studentu frakcija, ir pasniedzēju frakcija un visādas citādas frakcijas, ka daudzi to nu, neuztver, ka viņi iestājās, ka nu, tas kā būs, ir atkarīgs arī no viņiem. Jā, baigo tematu paņēmu, tāda ļoti plaša amplitūda, bet tev noteikti jau ir pa šiem gadiem radies priekštets par to, kā var uzrunāt cilvēkus un kas strādā un kas nestrādā. Runājot par to studentu iesaisti vispār augstskolā, man jau liekas, ka ja ne studenti paši, tad neviens cits viņu vietā. Tāpēc es jau pirmajā gadā iesaistījos pašpārvaldē un kaut ko darīt tā, lai vispār gan manas pašas studijas būtu labākas, gan arī varbūt kādam citam studentam palīdzēt vairāk par uzrunāšanu. Tas jautājums vienmēr ir aktuāls, kā labāk uzrunāt un vispār Latvijas mērogā pašpārvaldēm šis ir ārkārtīgi aktuāls jautājums, jo studentu ir daudz, bet vai visi iesaistāt pašpārvaldēm? Diemžēl nē. Un ja visi iesaistītos, tad mums tiešām būtu labākās studijas ne tikai Eiropā, bet visā pasaulē. Ja atradīsi ideālo modeli, kā uzrunāt cilvēkus, tad lūdzu padalies. Es par to, protams, padalīšos. Vai Stradiņu universitātes studējušo pašpārvaldi ir arī Latvijas studentu apvienības viens no spēlētājiem, vai notiek tāda doma apmaiņa, varbūt tiek meklēt labākie tie saucamie pilotu modeļi, un kā citās augstskolās tas tiek darīts? Jā, Latvijas studentu apvienības biedrs ir jebkura visas Latvijas augstskola pašpārvaldes. Apmaiņa notiek regulāri. Tieši šajās brīvdienās biju LSA strateģiskajā seminārā. Tur arī padalījāmies ar aktualitātēm, parunājām un pastrādājām pie darba plāna nākamajam gadam, ko tieši Latvijas studenta apvienība darīs. Tāpēc komunikācija mums ir diezgan labi tīpaši ar tām augstskolām, kas ir Rīgā, ir Rīgas Tehnisko universitāte, Latvijas universitāte. Tad apmainamies, dalāmies ar idejām, dalāmies ar jautājumiem, bēdām, ar veiksmēm, neveiksmēm un tā. Rīgas Stradiņu universitātē ir tādi divi bloki, ja tiek saukt divi bloki, ir medicīnas bloks, tā kā faktiski varētu teikt slimnīcās ir. Ja, bloki mums arī ir blokos, medicīnas bloks un ir pārējie. Medicīnas bloks ir loģiski, Rīgas medicīnas institūts kādreiz tika dibināts un nosaukumi mainījušies, bet, protams, tā ir skaidrs, ka ir medicīnas augstskola daudziem vēl nav skaidrs, ka šī arī ir vieta, kur mācās juristi, politologi, jā, Eiropas studiju fakultāte un, protams, komunikācijas studenti, ja tā salīdzina. Protams, ir dažādi skaitliski procenti, ir dažādi, cik ir studenti no katra bloka, bet vai tā aktivitāte no abiem ir vienlīdzīga, vai tomēr būtu kaut kas jāmaina, jāuzlabo? Ir ļoti atkarīgs no gada. Vienu gadu mums apmēram vienāds studenta skaits no abiem blokiem. Dažreiz tā proporcionalitāte mainās.
Bet jāsaka, ka vieglāk iesaistīties varbūt ir veselības bloka studentam, jo viņam studijas ir ilgākas. Kā arī veselības aprūpes blokā ir budžeta vietas, kas nu, kaut kādā ziņā atvieglo studijas, jo sociālo zinātņu studentam viņam uzreiz ir jādomā, kā lai atrast darbu, kā lai pelnītu naudu, un tad tie trīs gadi paiet, un visi jau bakalaurus un bakalaura aizstāvēšana rekuru grāds rokā. Tāpēc varbūt tā arī tā ir skatīties, ka lielākā laika posmā tad vairāk pie mums iesaistās tieši topošajā ārsti, zobārsti, farmaceiti, rehabilitologi un viss kaut kas cits. Un tad, bet no sociālām zinātnēm mums arī nāk studenti interesējās. Kaut kas notiek tomēr pakāpeniski. Par dziesmām tagad tomēr, jā, no, šī bija tāda nedaudz skumīga atbilde, jā, tomēr iesaistās. Cim redzot, jā, bet, nu, protams, arī skaits nosaka daudz ko, jā, jo tie, kas var maksāt, tie iestājās, cīņa par budžeta vietām sociālajā blokā Rīgas Stradiņu universitātē, es domāju, ka vēl ilgus vēl būs, es domāju, ka diezgan ilgi nāksies cīnīties, jo medicīnas augstskolas status daudziem ir ārkārtīgi iesēdies domāšanā, un daudzi noteikti uzskata, ka mums ar tiem komunikatoriem pietiek no citām augstskolām. Es neteiktu, ka tā ir galvenā problēma. Galvenā problēma šobrīd izskatās ir tā, ka Rīgas Stradiņu universitāte dibināja veselības ministriju, un tāpēc mums arī nauda nāk no veselības ministrijas un izglītības zinātnes ministrija vienkārši nu, negrib pārskatīt to savu naudu arī citu augstskolu lokā, kas nav varbūt zem viņu pakļautības. Nu, tā ir tā slavenā resora cīņa, kas Latvijā turpinās. Nirvāna. Dosamies Nirvānā. Es domāju, ka mēs esam nopelnījuši Nirvānu pēc sarunas par naudu. Un smells like teen spirit. Jā, jaunība, brīvība, un tad nelaužām pārāk daudz par naudu galvu, vai kaut kā tā, vai kāda bija tava doma? Tā ir tāda klasika, manuprāt, un es domāju, ka es savus bērnus, ceru, ka man tāda kādreiz būs, noteikti iepazīstināšu ar Nirvanas dziesmām. Es ajā žužu lāču bērnu vietā būs Nirvāna. Iespējams. Un mazais mēģinājums Nirvānā jau tagad klausāmies. Bring
pastāsti, kāds ir tavs talants. Raidījums Talants tev līdzās. Raidījums Talants tev līdzās, Rīgas Stradiņu universitātes studentu medijā Skaļāk un 25. reizi svinam jubileju, runājam par zobārstniecību un sudrabiņu, klausāmies dziesmas un priecājamies par Natālijas Šilovas viesošanos. Rīgas Stradiņu universitātes studējošo pašpārvaldi ir tā kā viens bloks, manā, teiksim, skatījumā, jā, un Rīgas Stradiņu universitātes senāts, tas jau ir, nu, jā, nu, tas ir jumts savā ziņā. Rektors, protams, ir arī jumts, bet, nu, senāts ir vēl tāds virsjumts. Vēl ir satversmes sapulce. Vēl satversmes sapulce, piedod, neiepazinos ar dokumentiem, bet, nu, katrā gadījumā satversmes sapulce jau laikam tā kā katru dienu nesenāk, un tas senāts ir tāds biežāks lēmējs, jā. Iepazinos, ka jābūt ir 20% senātā, senatori, tas skan nopietni. Ko reāli studenti senātā var padarīt? Vai viss jau tur iepriekš ir sarunāts? Mēs esam studenti ir 20% visās lēmēju institūcijās. Jā, tāpēc arī fakultātes domnieks ir domnieki, kas ir studenti. Bet ko mēs darām? Principā, ka jau visās lēmēju institūcijās pārstājām studējušo viedokli. Lēmjam par tiem jautājumiem, kas ir tieši saistīti vai netieši saistīti ar studijām un studentiem. Piedāvājam savus priekšlikumus, apstiprinam vai noraidam citus priekšlikumus. Apstiprinam docentus, jā, jaunus un pieņemam augstskolas budžetu. Tas, laikam, ir patīkamākā lieta. Tā ir nopietnākā lieta. Viena no nopietnākajām. Jā, un arī strādājam ar daudziem dažādiem dokumentiem. Piemēram, pagājušā gada lielākais panākums. Viens no lielākajiem panākumiem ir jaunā studija reglamenta apstiprināšana, kas netika mainīts vairāku gadu laikā. Un tad sanatori kopā ar RSO administratīvo personālu ļoti daudz strādāja vairāk mēnešu garumā, lai mēs to pavasarī beidzot varētu pieņemt. Es runāju par pagājušā gada pavasari. Jā, jā, jā. Jā, jūs rudenī sāka darboties, un es pamanīju, ka šā gada pavasarī ir jau augļi tam reglamentam iedarbojušies, un arī pasniedzēji ir pamanījuši, ka nu, tas arī uz viņiem attiecās. Kā vispār ir ar šo pasniedzēju un studentu attiecību? Teiksim, tā regulēšana, vai ir tādi arī kliedzoši gadījumi, vai pakāpeniski tomēr nu, notiek tāda draudzīgākas atmosfēras veidošanās? Tieši runājot par to, cik mums ir studenti uz docētā vienu? Tā, tas varbūt nē, bet tieši tā varbūt ir kaut kāda informācija, nu, ka augstskola ir ļoti liela, pasniedzēja attieksme ir dažāda, un izpratne par to, kāda ir pasniedzēja vieta studentu dzīve arī ir dažāda. Gadījumi ir dažādi. Dažreiz pasniedzējas, ja RSU vārdos runājot docētājs, jo studiju reglamentums ir ierakstīts, ka mums nav pasniedzēt, mums ir docētā. Docētājs kaut ko pārprot, dažreiz kaut ko students docētāja uzvedībā pārprot un studējušo pašpārvaldu diezgan bieži ar tādiem gadījumiem sastopas. Bet mēģinam visu noskaidrot, mierīgi izrunāt un tad principā nekāda tāda nopietna starpgadījuma starp docētājiem un studentiem mums nav. Un mums ir ārkārtīgi kvalificēti docētāji visi. Ir daudz jaunu, kuriem, protams, ir jāmācās tieši tās pedagoģiskās prasmes. Bet, nu, viss attīstās, viss iet uz priekšu. Viss attīstās un iet uz priekšu. Šajā studiju gadā studējošo pašpārvaldi vadīja Šilovs. Studiju gadu otrajā pusē to vada Šilova. Ir bijuši, manuprāt, daudzi īpaši svērības notikumi, gan dienesta viesnīcas pamatakmens ielikšana, gan arī Semper Antikus jaunais žurnāls sāka iznākt. Vismaz viens numurs iznāca, es ceru, ka... Arī tā iznāks nākamais. Gaidam nākamo. Tas bija noslēpums, es atvainojos Ingu un komandai, tas bija noslēpums, bet jā. Nē, labāk saulēcīgi pasaka, lai tas noslēpums tik ilgi jau nenoslēpjās pats.
kampus tika atklāts Rīgas Austrumu slimnīcā. Manuprāt, tas ir tas, ko es tagad tā ātri atcerējos no būtiskā, nu, studentu konferences. Tas, protams, tā jau ir Stradiņas tradīcija. Ir semināri, ir viss kaut kādas lietas notiek. Bet, manuprāt, arī nav mazsvarīgi, kā mēs dzīvosim nākotnē. Un šogad rudenī mēs sagaidām esošā rektora. Es ceru, ka nu, veiksmīgi tā noslēgsies tā rektorēšana, un mēs ievēlēsim nu, sabiedrību, kas tur vēl ievēlēs nākamo. Jā, īsumā par šo procesu un kā studenti varēs to ietekmēt un varbūt jau ir tā vīzija, ko studenti sagaida no nākamā rektora. Es jau pieminēju Satversmes sapulci. Satversmes sapulce ir tā lēmēja institūcija, kas ievēl rektoru. Tur arī citi pienākumi, bet šogad tas galvenais būs tieši rektora vēlēšanas. Tad tur mēs esam arī 20%, kas ir, ja nemālos, 26 cilvēki. No visām fakultātēm mums ir proporcionāli sadalīts, un kaut kad tuvākā laikā laikam pārvēlēsim Satversmes sapulces dalībniekus, jo daudzi šogad absolvē. Vispār šogad izlaidumos būs ļoti daudz arī pašpārvaldes absolventu. Tas nozīmē, ka būs kadru rotācija nākamajā gadā? Jā. Jā, tad rudenī. Gan jau būs, ka 5 gadus atpakaļ dažādas diskusijas ar kandidātiem. Es pieņemu, ka būs vairāki kandidāti. Šobrīd laikam konkrēti nevarēšu pateikt, kādas būs tās studentu prasības jaunajam rektoram, bet noteikti tās būs tas, kas pašpārvalde sev izvirza par galvenajiem mērķiem. Tā ir izcila studiju kvalitāte. Augstas prasības gan pret studentiem, gan pret augstsvalsts personālu, gan ļoti laba augstskolas vide. Tā. Tu domā tehniskā izpildījumā vai arī to atmosfēru, kā teiksim, tādu mentālo vidi? Gan, jo lai labi studēt un iegūt tās labākās zināšanas, ir jājūtās labi un droši augstskolā. Gan te pie mums galvenajā ekā dzirdzēmi 16, gan Aniņa mužā, gan anatomikumā, gan jaunajā ekā Vectrīgā palstielā, kas nu, drīzumā pēc pāris gadiem būs piemiri studentiem. Drīzumā pēc pāris gadiem? Optimiste? Atklāšu varbūt noslēpumu, ka iespējams nākamgad tur būs kāda brīvpieejas pašpārvaldes telpa, un vēl pēc pāris gadiem tur varbūt arī kāds fakultāts pārvāksies. Tā. Vārdā nenosauks fakultāti. Labi, ļoti labi, Vectrīga tuvāk tomēr. Bet jā, nu skatoties, no kurienes brauc. Šis bija raidījums Talants tev līdzās, 25. raidījums. Brīnišķīgi, ka bija viesos. Un nākamā dziesma, Bon Jovi dziesma, It's My Life, manuprāt, ļoti loģisks kaut kā piepasējis tam, ko tu stāstīji par iesaistīšanos, jo gal galā nu, tas, ko studenti paši izdarīs, tas jau nu, arī būs tā. Tā būs arī viņu dzīve. Sarunas noslēgumā tad varbūt pārsvārdos tava versija par dziesmu un varbūt kāds vasarīgs novēlējums visiem klausītājiem. Par dziesmu es piekrītu tam, ka kādu mēs savu dzīvi veidojam, tādu viņa arī būs. Pēc pavasarī laik, jāicina gan kārtīgi atpūsties pavasara saulītē, gan apmeklēt mūsu aktīvās atpūtas un talentu festivālu Taurens, kas būs jau šo sestdien, gan veiksmīgu sesiju, bakalaura darbu aizstāvēšanu, maģistra darbu aizstāvēšanu un laikasēmam nedēļa laikam arī sociālo zinātņu studentiem. Mēs arī mācāmies, tā ir taisnība. Jā. Studijā bija Tālvalds Kronbergs, tehniski organizēja Elvis Vežugs un Matīs Galzons no studiju programmas Fotogrāfija mūs iemūžināja. Jā, vēlreiz uzklikšķini, lai dzirdam. Bildes redzēsim kaut kad vēlāk. Meklējiet Rīgas Stradiņu universitātes studentu medijā skaļāk. Nu tad klausāmies dziesmu līdz citai reizei.